Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt rīts ir saulains un arī silts gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 19 grādiem un valdošais lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Arī dienā saglabāsies mērens dienvidu rietumu vējš, Kurzemē tas iegriezīsies no rietumiem, bet diena ir gaidāma karsta. Valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 28, plus 30, plus 32 grādiem. Nedaudz vēsāks Kurzemes piekrastē, kur plus 26, plus 27 grādi, bet vakar pusē Kurzemi sasniegs arī lietus mākoņi, vietām iespējams arī pērkona negaiss. Rīgā šobrīd plus 19, spoži spīd saule un diena gaidāma saulēna un karsta. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 32 grādiem, vakar pusē 24-28 grādi. Un arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzelteno brīdinājumu par stipru karstumu, kas šodien gaidāms valsts lielākajā daļā. Līdz ar to dienas laikā no pulksten 11 līdz 16 ilgstoši nevajadzētu uzturēties tiešos saules staros, jo tad būs arī paaugstināts ultravioletais starojums. Un, protams, šādā karstā laikā jāatceras daudz dzēšanas.